Dievs, šķīstī mani grēcīgo, Dievs, šķīstī mani grēcīgo, Dievs, šķīstī mani grēcīgo un apžēlojies par mums. Mūsu svēto tēvu lūgšanu dēļ, Kungs Jēzu Kristu, mūsu Dievs, apžēlojies par mums. Āmen. Slava Tev, mūsu Dievs, slava Tev, debesu ķēniņ, iepriecinātāji patiesības gars, kas visur esi un visu piepildi. Tu visa laba saturētāji un dzīvības devēji nāc un mājo mūsos, un šķīstī mūs no visas nešķīstības, un žēlīgais atpestī mūsu dvēselēs. Svētais Dievs, svētais spēcīgais, svētais nemirstīgais, apžēlojies par mums. Svētais Dievs, svētais spēcīgais, svētais nemirstīgais, apžēlojies par mums. Svētais Dievs, svētais spēcīgais, svētais nemirstīgais, apžēlojies par mums. Slava Tēvam un Dēlam un Svētajam garam tagad un vienmēr un mūžu mūžos. Āmen. Visvētā trijādība apžēlojies par mums. Kungs šķīstī mūs no grēkiem, valdītāji piedod mūsu noziegumus, svētais apmeklē un dziedini mūsu vājības tava vārda dēļ. Kungs apžēlojies, Kungs apžēlojies, Kungs apžēlojies. Slava Tēvam un Dēlam un Svētajam garam tagad un vienmēr un mūžu mūžos. Āmen. Mūsu Tēvs debesīs, svētīts lai top tavs vārds, lai nāk tava valstība, tavs prāts, lai notiek kā debesīs, tā arī virs zemes. Mūsu dienišķo maizi dod mums šodien un piedod mums mūsu parādus, kā arī mēs piedodam saviem parādniekiem, un neieved mūsu kārdināšanā, bet atpestī mūs no ļaunā, jo tava ir valstība, spēks un gods, Tēva un Dēla un Svētā gara, tagad un vienmēr un mūžu mūžos. Āmen. Apžēlojies par mums, Kungs, apžēlojies par mums, jo mēs grēcinieki nekādas aizbildināšanās nezinādami šo lūgšanu Tev kā valdniekam atnesam. Apžēlojies par mums. Slava Tēvam un Dēlam un Svētajam garam. Kungs, apžēlojies par mums, jo mēs uz Tevi paļaujamies, nedusmojies uz mums bargi, nespiemini mūsu pārkāpumus, bet arī tagad uzlūko mūs, kāds ir žēlīgais, un izglāb mūs no mūsu ienaidniekiem, jo Tu esi mūsu Dievs, un mēs esam Tavi ļaudis, visi Tavu roku darbs, un Tavu vārdu piesaucam tagad un vienmēr un mūžu mūžos. Āmen. Žēlsirdības durvis atver mums augsti teicamā Dieva dzemdētāja, lai mēs uz Tevi cerēdami neietu bojā, bet Tevis dēļ izglābtos no bēdām, jo Tu esi kristīgo ļaužu glābējām. Kungs apžēlojies, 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 Kungs apžēlojies. Mūžīgais Dievs un visas radības ķēniņ, Tu esi mani darījis cienīgu piedzīvot šo stundu, piedod man, ko šajā dienā esmu grēkojis darbos, vārdos un domās, un šķīstī, Kungs, manu pazemīgo dvēseli no visas miesas un gara nešķīstības, un dod, Kungs, lai šīs nakts miegs man paietu mierā, un lai es uzcēlies no savas necilās guļvietas visās manas dzīves dienās, darītu to, kas tīkams Tavam visvētajam vārdam, un uzvarētu miesīgos un garīgos ienaidniekus, kas cīnās pret mani, un izglāb mani, Kungs, no nīcīgām domām un ļaunām iekārēm, kas mani sagāna, jo Tev pieder valstība, spēks un gods, Tēvam un Dēlam un Svētajam garam, tagad un vienmēr un mūžu mūžos. Āmen. Visa valdītāja Tēva vārds, Jēzu Kristu, Tu pats pilnīgs būdams savā lielajā žēlsirdībā, nekad nešķiries no manis sava kalpa, bet vienmēr mājo manī, Jēzu, savu avju labais gans, nenodod mani čūskas viltībai un neatstāj mani sātana varā, jo manī ir iznīcības sēkla. Tad, nu, Kungs, kas esi pielūdzams Dievs, svētais ķēniņ, Jēzu Kristu, pasargi mani guļošu ar nedziestošo gaismu, ar savu svēto garu, ar ko esi iesvētījis savus mācekļus. Dod, Kungs, arī man, Tavam necienīgajam kalpam, savu pestīšanu manā guļvietā, apgaismo manu prātu ar Tava svētā evaņģēlija izpratnes gaismu, manu dvēseli ar mīlestību uz Tavu krustu, sirdi ar Tava vārda šķīstību, manu miesu ar Tavām bezvainīgajām ciešanām,
Pasargi manas domas ar tavu pazemību un uzcel mani, kad pienāks laiks tevi slavēt, jo tu esi augsti godājams līdz ar tavu bez iesākuma esošo tēvu un ar visvēto garu mūžīgi. Āmen. Kungs, debesu ķēniņ, iepriecinātāja patiesības gars, esi žēlsirdīgs un apžēlojies par mani savu grēcīgo kalpu un atlaid man necienīgajam un piedod visu, ko pret tevi šodien esmu grēkojis kā cilvēks, pat ne kā cilvēks, bet vēl ļaunāk par lopu, manus tīšus un netīšus, zināmus un nezināmus grēkus, darītus jaunības neziņā, ļauna ieraduma spēkā, ātrsirdībā un grūtsirdībā, ja esmu pie tava vārda zvērējis, vai to savā prātā zaimojis, vai kādu nopēlis, vai kādu savās dusmās apmelojis, vai apbēdinājis, vai dusmojies, vai melojis, vai bez mēra gulējis, vai pie manis nākušu nabagu atstūmis, vai savu brāli apbēdinājis, vai sanaidojis, vai kādu nosodījis, vai dižojies, lepojies, vai dusmojies, vai lūkšanas laikā mans prāts bija pasaules nelietībām pievērsies, vai esmu ko izvērtīgu iedomājies, vai pārēdies, pārcēries, vai neprātīgi smējies, vai ļaunu domājis, vai cita labumu redzēdams sirdī noskumis, vai ko nepiedienīgu runājis, vai sava brāļa grēku smējis, kaut manis paša grēkiem nav skaita, vai bijis nolaidīgs lūkšanās, vai citu ļaunumu darījis, ko neatceros visu šo, un vēl vairāk par to esmu darījis. Mans radītāji un valdnieki apžēlojies par mani savu grūtsirdīgo un necienīgo kalpu, un atraisi atlaid un piedod man kā žēlīgais un cilvēku mīļotājs, lai es netiklais un nožēlojamais grēcinieks, mierā apguļos, aizmiegu un dūsu, un pielūdzu dziesmās teicu un slavēju tavu augsti godājamo vārdu, līdz ar tēvu un viņa vienpiedzimušo dēlu, tagad un vienmēr un mūžu mūžos. Āmen. Ko lai tev atnesu un kā lai tev atlīdzinu, dāvanām bagātais, nemirstīgais ķēniņ, žēlsirdīgais un cilvēku mīļotāja kungs, par to, ka mani tavā kalpošanā kūtru un neko labu nepaveikušu, tu esi vadījis līdz šīs aizgājušās dienas beigām, gādādams par manas dvēseles atgriešanos un pestīšanu, esi man grēciniekam un labo darbu tukšiniekam žēlīgs, piecel mani kritušo pārlieku lieliem grēkiem sagānīto dvēseli un atraisi manu prātu no ļaunām un pasaulīgām domām, piedod vienīgais bezgrēcīgais manus grēkus, ar kuriem esmu pret tevi noziedzies šai dienā apzināti un neapzināti vārdos, darbos un domās un visās savās jūtās, tu pats apsegdams mani savas dievišķās varas patvērumā, savā neizteicamajā cilvēku mīlestībā un spēkā pasargi no jebkādas naidīgas uzmākšanās, šķīstī Dievs, šķīstī manu grēku pulku, kungs esi žēlīgs, izglāb mani no ļaunā tīkliem un atpestī manu kaislīgo dvēseli un apņem mani ar sava vaiga gaismu, kad nāksi godībā un ļauj man tagad nesodīt un bez ļauniem sapņiem aizmigt un saglabā sava kalpa prātu nesamūsušu, dzen projām no manis visu sātana uzmākšanos un apskaidro manas sirds prāta acis, lai es neaizmiegu nāvē un sūti man miera eņģeli manas dvēseles un miesas sargu un vadītāju, lai viņš izglāb mani no maniem ienaidniekiem, ka es cēlies no savas guļvietas, tev pienesu pateicības lūkšanas, patiesi, kungs, sadzirdi mani savu grēcīgo kalpu, gribā un sirdsapziņā nožēlojumu, dāvā, lai piecēlies es mācos tavus vārdus un dari, ka tavi eņģeļi aizdzen tālu projām no manis dēmonisko grūtsirdību, un es slavēšu tavu svēto vārdu un cildināšu un teikšu visšķīsto Dieva dzemdētāju Mariju, jo viņu tu esi devis mums grēciniekiem par aizstāvi, uzklausi, ka tā lūdzas par mums, jo zinu, ka līdzinoties tev cilvēku mīlestībā viņa nemitējās lūgt, viņas aizstāvības, godājamā krusta zīmes un visu tavu svēto dēļ pasargā manu nabaga dvēseli Jēzu Kristu mūsu Dievs, jo tu esi svēts un augsti teicams mūžīgi. Āmen. Kungs, mūsu Dievs, kā labais un cilvēku mīļotājs, piedod man, ko šodien esmu grēkojis vārdos, darbos un domās, dod man mierīgu un klusu miegu, sūti man savu sargeņģeli, kas lai sedz mani un pasargā no visāda ļaunuma, jo tu esi mūsu dvēseles un miesas sargs, un tevi mēs godinām Tēvu un Dēlu un Svēto garu tagad un vienmēr un mūžu mūžos. Āmen.
Kungs, mūsu Dievs, Tev mēs esam ticējuši un Tavu vārdu piesaucam vairāk par jebkuru citu vārdu. Dod mums gulētējošiem dvēseles un miesas dusu un pasargā mūs no jebkādas ļaunas sapnainības un tumšas baltkāres, savaldi kaislību viļņus, apdzēs miesas uzbudinājuma liesmas, dod mums šķīsti dzīvot vārdos un darbos, lai likumīgu dzīvi uzsākuši mēs nepazaudētu Tavus apsolītos labumus, jo Tu esi slavēts mūžīgi. Āmen. Kungs, neliedz man savus debesu labumus, Kungs, izglāb mani no mūžīgām mokām, Kungs, piedod man, ko esmu grēkojis prātā vai domās, vārdos vai darbos, Kungs, izglāb mani no jebkādas neziņas un aizmiršanās un mazdošības un akmens cietas nejūtības, Kungs, izglāb mani no ikviena kārdinājuma, Kungs, apgaismo manu sirdi, kuru aptumšo ļauna iekāre, Kungs, es kā cilvēks esmu grēkojis, bet Tu kā žēlīgais Dievs, redzēdams manas dvēseles vājumu, apžēlojies par mani, Kungs, sūti man palīgā savu žēlastību, lai slavēju Tavu svēto vārdu. Kungs, Jēzu Kristu, ieraksti mani savu kalpu dzīvības grāmatā un dāvā man svētīgu galu. Kungs, mans Dievs, lai gan es neesmu neko labu Tavā priekšā darījis, tomēr savā žēlastībā dod man svētīgu jaunu sākumu. Kungs, lacini manu sirdi ar savas žēlastības rasu. Debesu un zemes Kungs, piemini mani, savu grēcīgo, bezgodīgo un nešķīsto kalpu savā valstībā. Āmen. Kungs, pieņem mani grēku nožēlā, Kungs, neatstāj mani, Kungs, neieved mani kārdināšanā, Kungs, dod man labas domas, Kungs, dod man asaras un nāves piemiņu un satriektu sirdi, Kungs, dod man vēlmi izsūdzēt grēkus, Kungs, dod man pazemību, likumību un paklausību, Kungs, dod man pacietību, augstsirdību un lēnprātību, Kungs, dēstī manī visā labā sakni, Tevis bijāšanu manā sirdī, Kungs, dari mani cienīgu Tevi mīlēt no visas manas dvēseles un prāta, un it visā darīt Tavu gribu. Kungs, pasargi mani no dažiem cilvēkiem, no dēmoniem, no kaislībām un visa cita nepiedienīgā. Kungs, Tu zini, kā dari, ko pats vēlies, lai notiek Tavs prāts ar mani grēcinieku, jo Tu esi slavēts mūžīgi. Āmen. Kungs, Jēzu Kristu, Dieva dēls, Tavas augsti cienījamās mātes un Tavu bezmiesīgo eņģeļu, Tava pravieša priekšteča un kristītāja, Dieva vārdu sludinātāju apustuļu, gaišo un uzvarētāju mocekļu, taisno un Dieva nesēju tēvu un visu svēto lūgšanu dēļ izglāb mani no pašreizējā dēmona aplenkuma. Patiesi mans kungs un radītāji, Tu negribi grēcinieka nāvi, bet lai viņš atgriežas un dzīvo, dod, lai arī es nožēlojamais un necienīgais atgriežos, izrauj mani no pazudinātāja šķūskas rīkles, kas atplatusies mani aprīt un dzīvu ieraut ēlē. Patiesi mans kungs, mans iepriecinājums, kas manis nožēlojamā dēļ apvilki nīcīgo miesu, izved mani no posta un iepriecini manu nabaga dvēseli, iedēstī manā sirdī vēlmi pildīt Tavus likumus un atstāt ļaunos darbus un saņemt Tavas svētības, jo es Tevi, kungs, es ceru, atpestī mani. Visšķīstā Dieva māte, pie Tevis tveroties, es nožēlojamais lūdzos, Tu ķēniņiene zini, ka es nemitīgi grēkoju un sadusmoju Tavu dēlu un manu Dievu, un kaut daudzkārt to nožēloju, tomēr izrādos melīgs Dieva priekšā un nožēlāt rīsu, vai tiešām tas kungs mani satrieks, un pēc brīža daru tāpat. Tu zini to, mana valdniece, kundze, Dieva dzemdētāja, un tāpēc es lūdzu, apžēlojies un stiprini, dāvā man spēju darīt labu, jo Tu zini, ka es ienīstu savus ļaunos darbus un ar visu savu prātu mīlu sava Dieva likumu, taču nezinu, visšķīstā valdniece, kāpēc kāroju pēc tā, ko nīstu, bet labo nedaru. Visšķīstā neļauj piepildīties manai gribai, jo tā ir ļauna, bet lai notiek Tava dēla un mana Dieva prāts, lai viņš mani izglāb, apskaidro un piešķir man svētā gara žēlastību, ka es turpmāk novēršos no visas nešķīstības un atlikušajā laikā dzīvoju pēc Tava dēla pavēlēm, jo viņam pienākas visa slava, gods un vara ar viņa bez iesaukuma esošo tēvu un viņa visvēto labo un dzīvu darošo garu, tagad un vienmēr un mūžu mūžos. Āmen.
visšķīstā un augsti teicamā Dieva dzemdētāja Marija, labā ķēniņa, labā māte, izlej par manu kaislīgo dvēseli sava dēla un mūsu Dieva žēlastību, un ar savām lūgšanām vadi mani uz labiem darbiem, lai savas dzīves turpmāko laiku likumīgi pavadu, un ar tavu gādību vienīgā šķīstā un augsti teicamā Dieva dzemdētāja jaunava iemantoju paradīzī. Kristus, eņģeli, man svētais sargs un manas dvēseles un miesas aizstāvi, piedod man visu, ko šodien esmu grēkojis, un izglāb mani no ikvienas ienaidnieka viltības, lai es ne ar kādu grēku nesadusmotu savu Dievu, un lūdz par mani grēcīgo un necienīgo kalpu, lai es būtu cienīgs saņemt visvētās trijādības, mana kunga Jēzus Kristus mātes un visu svēto labvēlību un žēlastību. Āmen! Tev vadonei aizstāvei uzvaras dziesmu dziedam un izglābti no briesmām pateicību pienesam mēs tavi kalpi Dieva dzemdētājā, jo tev ir neuzvarams spēks, no visām bēdām atbrīvo mūs, lai saucam uz tevi, priecājies līgava mūžam jaunavā. Augsti teicamā mūžam jaunava Kristus Dieva māte, aiznes mūsu lūgšanu savam dēlam un mūsu Dievam, lai viņš tevis dēļ atpestī mūsu dvēselēs. Es visu savu cerību lieku uz tevi, Dieva māte, glāb mani savā patvērumā. Dieva dzemdētāja jaunava, nenoniecini mani grēcinieku, kam vajadzīga tava palīdzība un tava aizstāvība, jo uz tevi paļaujas mana dvēsele un apžēlojies par mani. Mana cerība ir Tēvs, mans glābiņš ir Dēls, mans patvērums ir svētais gars, svētā trijādība, slava tev. Patiesi pienākas svētīgu teikt tevi Dieva dzemdētāju, mūžam svētīgo un visšķīsto un mūsu Dieva māti. Mēs augsti teicam tevi īsteno Dieva dzemdētāju, kas esi cienījama augstāk par ķērubiem un slavējama daudz augstāk par serafiem, kas jaunavībā Dievu vārdu esi dzemdējusi. Slava Tēvam un Dēlam un Svētajam garam tagad un vienmēr un mūžu mūžos. Āmen. Kungs apžēlojies, Kungs apžēlojies, Kungs apžēlojies. Kungs Jēzu Kristu Dieva dēls, savas visšķīstās mātes, mūsu sirds skaidro un Dieva nesēju Tēvu un visu svēto lūgšanu dēļ apžēlojies par mums. Āmen. Valdniek, cilvēku mīļotāji, vai tiešām jau šī guļvieta kļūs man par kapu, vai arī ļausi manai nabaga dvēselē vēl skatīt dienas gaismu? Lūk man priekšā kapsa, lūk man priekšā nāves stāv, Kungs, es bīstos tavas tiesas un mūžīgo moku, tomēr ļaunu darīt nemitējos, tevi Dievu savu kungu un tavu visšķīsto māti un visus debesu spēkus un manu svēto sargeņģeli aizvien sadusmoju. Es zinu, Kungs, ka neesmu tavas cilvēku mīlestības cienīgs, bet esmu pelnījis visbargāko spriedumu un mokas. Tomēr, Kungs, vai gribu vai negribu atpestī mani. Ja tu kādu taisno atpestītu, vai tas būtu kas neparasts, un ja tu nenoziedzīgu cilvēku apžēlotu, kas tur brīnums, jo viņi ir tavas žēlastības cienīgi, bet parādi man grēciniekam savu brīnišķo žēlastību, atklāj savu cilvēku mīlestību, lai mans ļaunums nepārspēj tavu neizsakāmo labestību un žēlsirdību, un dari ar mani pēc sava prātā. Kristu Dievs, apgaismo manas acis, lai reiz nāvē neaizmiegu, lai reiz mans ienaidnieks nesaka, esmu viņu pievārējies. Slava Tēvam un Dēlam un Svētajam garam, Dievs, esi manas dvēseles aizstāvis, jo staigāju starp daudziem tīkliem, glāb mani no tiem un atpestī mani labais, jo tu esi cilvēku mīļotājs, tagad un vienmēr un mūžu mūžos. Āmen. Lai nerimstam ar sirdi un lūpām cildināt augsti teicamo Dieva māti, par svētajiem eņģeļiem svētāko un apliecinām Dieva dzemdētāju, kas patiesi Dievu miesā tērtu mums dzemdējusi un nemitīgi lūdz par mūsu dvēselēm. Lai augšām ceļās Dievs un izklīst viņa ienaidnieki un lai bēg no viņa vaiga visi, kas viņu nīst, kā izgaist dūmi,
tā lai tie izzūd kā vaskas kūst ugunī, tā lai iet bojā dēmoni to priekšā, kas mīl Dievu un apzīmē sevi ar krusta zīmi un līgsmībā sauc. Priecājies, augsti godātais un dzīvu darošais tā kunga krusts, kas aizdzen dēmonus mūsu kunga Jēzus Kristus spēkā, kas pie tevis sists, nokāpis ellē un velna varu saminis un dāvinājis mums tevi savu godājamo krustu, ik katra ienaidnieka padzīšanai, ak augsti godātais un dzīvu darošais tā kunga krusts, palīdzi man līdz ar svēto valdnieci, Dieva dzemdētāju jaunavu un visiem svētajiem mūžīgi. Āmen. Kungs ar sava godājumā un dzīvu darošā krusta spēku patver un pasargā mani no visa ļaunā. Atlaid, mazini, piedod Dievs mūsu apgrēcības tīšas un netīšas, ko esam darījuši vārdiem un darbiem, gan zinot un nezinot, gan dienā un naktī, gan prātā un nodomos, visu mums piedod, jo esi labs un cilvēku mīļotājs. Piedod tiem, kas mūs neieredz un dara mums pāri, kungs, cilvēku mīļotāji. Laba darītājiem dari labu, mūsu brāļiem un tuviniekiem dāvā to, ko tie lūdz savai pestīšanai un mūžīgo dzīvību, apmeklē slimos un dziedināšanu tiem dāvā, vadi tos, kas jūrā, ceļotājiem līdzi ceļo, tiem, kas mums žēlsirdībā kalpo, grēku atlaišanu dāvā, savā lielajā žēlsirdībā apžēlo tos, kas mums necienīgajiem uzticējuši par viņiem lūgties. Piemini, kungs, mūsu aizmigušos tēvus un brāļus un sava vaiga gaismā dāvām tiem mieru. Piemini, kungs, mūsu sagūstītos brāļus un atbrīvo tos no jebkāda ļauna spēka uzmākšanās. Piemini, kungs, tos, kas nes dāsnas upur dāvanas un dara labu tavos svētajos dievnamos un dod, ko tie lūdz savai pestīšanai un mūžīgo dzīvību. Piemini, kungs, arī mūs savus pazemīgos un grēcīgos un necienīgos kalpus un apskaidro mūsu prātu ar sava saprāta gaismu un vadi mūsu savu baušļu ceļu, mūsu valdnieces, visšķīstās Dieva dzemdētājas un mūžam jaunavas Marijas un visu tavu svēto lūgšanu dēļ, jo tu esi slavēts mūžu mūžos. Āmen. Izsūdzu tev savam Dievam, kungam un radītājam, vienam svētajā trijādībā, slavējamam un pielūdzamam Tēvam un Dēlam un svētajam garam, visus savus grēkus, ar kuriem esmu apgrēkojies visās mana mūža dienās un ik stundu, un tagad un aizvadītajās dienās un naktīs, darbos, vārdos, domās, ar pārēšanos, žūpošanu, slepusēšanu, tukšvārdību, grūtsirdību, slinkumu, pretīm runāšanu, nepaklausību, apmelošanu, nosodīšanu, nevērību un nolaidību, patmīlību, mantrausību, zakšanu, nepatiesības teikšanu, negodīgu iedzīvošanos, savtīgumu, greizsirdību, skaudību, dusmām, ļaunatminību, ienaida turēšanu, alkatību un ar visām savām jūtām, redzi, dzirdi, ožu, garšu, tausti, kā arī ar visiem citiem saviem dvēseles un miesas pārkāpumiem, tā sadusmojot tevi, savu Dievu un radītāju un savu tuvāko netaisni apvainojot, par to dziļi skumdināts, es atzīstu savu vainu tevis mana Dieva priekšā un gribu nožēlot grēkus. Kungs, mans Dievs, tikai palīdzi man, ar asarām pazemīgi tevi lūdzu, savā žēlsirdībā piedod man visus manus agrāk darītos grēkus un atvaisi no visiem šiem, kurus tavā priekšā esmu izsūdzējis, jo tu esi labs un cilvēku mīļotājs. Tavās rokās, kungs, Jēzu Kristu, mans Dievs, es nododu savu garu, tu mani svētī, tu mani apžēlo un mūžīgo dzīvību man dāvā.